Rit otrais gads kopš darbu uzsākusi lielākā jaunatvērtā ražotne pēdējo 20 gadu laikā Madonas novadā. Tiesa ar pilnu jaudu vienīgais koksnes pališu bloku ražotājs Baltijā Baltic Block darbojas pusgadu, taču jau tagad uzņēmējs secina, ka produktam ar augstu pievienoto vērtību ir noiets. Tā produkcija, kas tiek saražota, jau pat taisno tiek arī uzkrauta mašīnās. Tā, ka, nu, tā nolikta mums ir ļoti minimāla dotā brīdī. Pirms pusgada faktiski viss šis laukums, ko jūs redzat, bija pilns ar kluču paletēm. Dotā brīdī tā situācija pilnīgi otrādāka, un varētu teikt, ka klienti pat nedaudz jau kaujās par produkciju. Rūpnīcas teritorijā tiek iekrauta kārtējā automašīna, kas nogādās gatavo rūpnīcas produkciju uz Vāciju. Vietējā tirgu Sauliskalnā ražotie palešu bloki nenonāk. Darbs norit trijās maiņās, lai spētu izpildīt līgumus. Produkcijas galvenais noieta tirgus ir Vācija. Tas varētu būt puse, pat nedaudz vairāk. Tāpat ir Polija, Itālija, Beļģija, Nīderlande, Skandināvija, tepat arī Baltija. Ir bijuši pasūtījumi ir ārpus Eiropas Savienības, pārsteidzoši, bet arī ar vislielāko peļņas maržu, varētu teikt. Tad, nu, tā ir Ķīna, Izraela. Un arī tas uzsvars, uz ko mēs arī mēģināsim attīstīt, paskatīties, vai nevaram lielākus apjomus nopārdot šajos tirgos. Baltic Block ir koksnes pārstrādes uzņēmums un vajadzīgos siltumresursus koģenerācijas stacijā saražo pats. Tāpēc produkcijas pašizmaksu un līdz ar to konkurētspēju ietekmē ieviestais 5% subsidētās enerģijas nodoklis, kā arī joprojām smagākais darba spēku nodokļu sloks Baltijā. Uzņēmēji šo situāciju raksturo skarbi. Subsidētās enerģijas nodoklis uzņēmējiem tika ieviests sakarā ar valstī pieaugušo elektrības tarifiem, bet darba spēku nodokļus jāsamazina nevis pakāpeniski, kā sola valdība, bet gan nekavējoties. Jebkurš pašizmaksas palielinājums uz nodokļu rēķina, ja skatās konsolidēti gan koģenerāciju, gan rūpnīcu, mūsu konkurētspēju ārpasaules tirgos, nu, vienkārši samazina. Un to mēs nekādā veidā nevaram paši labot. To izdara tikai valsts. Šobrīd rūpnīca nodrošina darbu teju 500 strādājošajiem. Uzņēmēji uzskata, ka piedāvājot labu atalgojumu un darba apstākļus darbiniekus laukos atrast nav grūti. Turklāt darba vietu varētu būt vēl vairāk, ja izdotos paplašināt ražošanu. Ja dotā brīdī mums ir trīs ekstrūzijas līnijas, kas ražo šos klučus, tad ap vasaru, šā gada vasaru, mēs domājam uzstādīt vēl vienu līniju, vēl vienu ekstrūzijas līniju, kas ražotu nedaudz cita tipa klučus, bet nu, šādā veidā mēs, protams, palielinātu ražošanas apjomus. Esam uz pareizā ceļa, domājam attīstīties, domājam palielināt jaudu pa 30% vismaz, un tādā veidā attīstīt šo rūpnīcu vēl labākā kvalitātē, nekā viņa ir šobrīd. Tā kā uzņēmuma sadarbības partneri ir arī citās Eiropas valstīs, uzņēmēji atzīst, ka pārējo uz eiro ir krietni atvieglojusi ikdienas darbu. Atvieglotāk strādāt tīri dēļ kaut kādu bankas konvertāciju dēļ, valūtas konvertāciju dēļ vai samazinātu komisijas, bankas komisiju maksājumu dēļ, jo, nu, mums par cik ir eksports, liela daļa maksājumu gan izejošo, gan ieejošo ir ārpus Latvijas. Tā ka jā, nu, tas tādā ziņā arī tīri naudas apmaiņas starp Latvijas un ārvalstīm notiek daudz ātrāk. Vajadzīgās siltumenerģijas jaudas uzņēmumam nodrošina koģenerācijas stacija, kas ziemas periodā ar siltumu apgādā arī vietējo Sauliskalna ciematu.